Labdien! Vārds rūķis mazs, vai strādīgāks vēl ir kaut kas? No mutes mutē nepaguris skrien, vārds rūķis mazs. Labdien! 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 Vārds Jāņtārpiņš. Ar gaismas lukturīti viņš caur gadusimtiem nepazudis brien mums uzspīdēt. Labdien! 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 Vārds glābjošais, kad svešus pārnu sašķelts gaiss, divu zilbītes kā divdūjiņas skrien. Labdien, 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 Māra! Labdien! Tu, kas esi šeit, nevis vienkārši viesis, bet zināmā mērā, laikam, jāsaka pateicoties arī tavai lielai līdzdalībai, mēs šeit varam pulcēties un varbūt, ka tu pati tad pastāsti gan par tavu līdzdalību dārza liktenī, gan arī par to milzīgo pārdzīvojumu, kas tevi sagaidīja liktenī. Labi, ka tu man uzvedināji. Paldies, Anna. Es vēl gribēju piebilst, ka Anna ir ilgadēji rakstniecības muzeja. Kāds bija tavs amats? Galvenā krājuma glabātāja. Galvenā fondu glabātāja. Un viņas rokās ir visi... Bija. Bija. Nu, tagad tu pārgāji arī nemazāk svarīgā darbā. Jā, nu, pirmkārt, es esmu ļoti... Vispār es esmu satraukta, bet... Es pat nezinu, vai pozitīvi, vai nē, drīzāk pozitīvi. Es nekad nedomāju, ka es atbraukšu un es varēšu teikt labdien, labdien savai vecmāmiņai, kur šajā stendā ir uz trim bildēm. Savai mammītei, kas ir vai uz vienas, vai uz divām, un viņas brālim, Jurim. Ieraudzīt viņus tā, te pēkšņi. Protams, ka tas nav speciāli. To, ko muzejs te nav līdzis tādēļ, ka varbūt kādreiz atbrauks Māra Zālīte. Ja? Bet tā ir tāda brīnišķīga sagadīšanās. Un man tas ir ļoti, ļoti emocionāls brīdis, kad es atpazīstu fotogrāfijās viņus. Un... Nu jā, un tāpēc laikam es esmu atbraukusi satikties ar saviem mīļajiem cilvēkiem. Attiecībā uz likteņdārzu nav melots. Patiešām esmu bijusi klāt kopš paša pirmsākuma. Kopš Vilis Vītols nāca ar šo domu tibināt Koknesis fondu, lai izveidot likteņdārzu. Un man bija tas gods arī būt starp dibinātājiem. Un pēc tam vairāk nekā 10 gadus padoms loceklis bija likteņdārzā. Padoms locekli. Un principā tikai tad, kad jau bija sāka šo māju būvēt, un varēja just, ka nu, viss ir aizgājis, visi lielie šķēršļi pārvarēti un Un tad es nolēmu, ka tālāk viņi bez manas iztiks. Un tā ir, tā tiešām ir. Un šodien es esmu ārkārtīgi laimīga vēl tādēļ, ka es esmu beidzot Andra Kolberga šajā... Andra Kronberga šajā brīnišķīgi veidotajā sajietnamiņā, kas bija jau iecerē jau no paša pirmsākuma. Vasarā, kurš no jums te ir bijis, jūs zināt, ka tur ir tas līpais jums, pa kuru var uziet augšā un skatīties uz baznīcu. Tur tāda simbolika savā ziņā ir. Un es biju arī pie tiem, kas sākumā nodarbojās gan ar... reklāmām un sacerēja visādas tekstas, gan ar uzrunām, gan ar daudz, daudz ko citu. Un tā es te vairāk kā 10 gadus esmu darbojusies.
Bet tagad es esmu jau kā viesis, varētu teikt, šeit atbraukusi. Un tik skaisti sniega. Es par logu redzu vienkārši. Man ļoti patīk, ka tas tā notiek. Jā, es biju arī starp tiem pirmajiem pagodinātajiem cilvēkiem, kam piedāvāja iestādīt ābeli. Starp citu, tā ābeli, tā ir mana ideja. Jo principā Masuno, Japāņu arhitekts, kurš uzvarēja šatai, jā, bija taču konkurss, un tad bija konkursa rezultātu žūrijā es arī biju, un tas viss. Vārds sakot, uzvarēja viņa projekts, un, protams, bija liels mums izbrīns, kad mēs konstatējām, ka tas ir slavenais dārza arhitekts un mūks Japāņu budistu mūks, jā, budistu mūks Masuno kungs. Un viņš bija paredzējis tajā alejā, kas iet uz galveno to amfiteātri cauri akmeņu krāvumam, par kuru es pastāstīšu īpaši. Viņš bija iezīmējis brīnišķīgos Japānas ķiršus. Ar tos rozā skaistos, ja? Un es teicu, ziniet, man kaut kas te neiet kopā. Ūdentiņš, akmentiņš, tas mums ir ar Japāņiem ļoti kopīgs, ļoti tūs. Nav nekādas berzes. Bet es teicu, bet šie Japāņu ķirsis, jā, kaut arī apdziedāts no Austras kuiņas un daudziem citiem, jā, ka tas tomēr ir tā kā svešķermens. Un es teicu, bet varbūt tajā vietā mums jāstāda latvisks koks, kam arī ir liela un dziļa simbolika – ābele. Jo ābele ir ābele zieds, starp citu, ilgāk nekā Japānas ķirsis. Un ābele ir mātes koks. Tas ir tāds pieglaužos kā pie savas māmuliņas. Viņa ir tāds mierinājumā aura ābelei. Un Masuno piekrita. Es izteicu šo priekšlikumu, un viņš teica, jā, kāpēc ne, mēs to varam darīt. Jā, un tad, atsakot, mainīja to plānu uz tām ābelēm, un man bija arī gods vienai no pirmajiem ābeli iestādīt. Es to iestādīju par godu savam vecam tēvam, Jūlijam Kalneķivulim, kurš 41. Gadā tika aizvests un nonāca Vjatlaga nāves nometnē, kur jau pēc gada viņš bija miris. Tādēļ viņa nav šīm bildēm, kamēr sievietes un bērni ir. Es negaidīju, ka te būs tāda izstāde, un tas man emocionāli ļoti ir iespaidojis. Tāpēc varbūt runāšu netik sakarīgi, kā vajadzētu. Nu jā, es sevi ļoti izjūtu piederīgi pie šī te likteņdārza, jo tiešām daudz ir darīts. Un daudz ir darīts no brīva prāta un ar prieku un ar lepnumu, ka var būt tādā kompānijā tur kopā ar Jānu Stradiņu un Zandru Kalnieti. Un arī starp citu Imants Lansmans bija dibinātājos, bet padomē viņš nebija. Nu jā, un tas gribēja pastāstīt, ko mēs ar Annu pa ceļam runājām. Viņa teica, redz, es to nevis nezināju, tev tas ir jāpastāst. Tad, kad mēs likteņdārzam izziņojām to konkursu, bija viens noteikums, ka kaut kādā veidā ir jāatspoguļo
600 tūkstošu cilvēku, kas ir zuduši Latvijai 20. Gadsimtā. Tas tāds vēsturnieku minēts skaitlis. Protams, tas ir ārkārtīgi daudz. Tas attiecās gan uz revolūcijām, gan uz Pirmo pasaules karu, gan par miljonu, kas palika Krievijā, gan padomu laika represijas desmitiem tūkstoši, gan tie, kas izbrauca ārpus Latvijas, trimdā devās. Un, vai sakot, visi tie zudušie cilvēki kopumā sastādīja 600 tūkstošus. Un bija noteikums, ka ir jābūt kaut kādā veidā atrisinātam tam simboliski, ka mēs redzam šo 600 tūkstošus vienību. Nu, kā tas ir māksliniekam jāizdomā? Un viņš izdomāja. Un redziet, tie akmeņi tajā valnī, un to es vienreiz, es arī teicu runu, un es runu pārtraucu, jo tie bija svētki. Es neatceros pat kādi, bet daudz, daudz cilvēku. Un puikas tādi bija sakāpuši uz tā vājaņa augšā. Nu kā jau, nu lai varētu redzēt labāk. Ja? Un man tas tā ļoti, ļoti iedūra sirdī. Un es to runu pārtraucu, un es teicu, mīļie bērni, jums ir jāzina, ka katrs šis akmens nav vienkārši akmens. Jūs taču zināt, pasaka tur par akmeņos pārvērstiem, ļaudīm, par nāvs salu tur. Un aiz katra šī akmens stāv reāls konkrēts cilvēks. Mums viņi visi, vismaz bija to laiku, man liekas, arī tagad tas turpinās, ir iegrāmatoti. Un es lasīju, viņi ir ierakstīti. Katrs, kas atved tos akmeņus, nu, dažiem nav personalitātes, jo bija arī tā, ka atbrauc ar pašizkrāvēju un vienkārši, nu, izgāzu tos akmeņus, ļoti labs piemērots, bet bez vārdiem. Bet principā katrs no šiem akmeņiem, kas ir tajos vaļņos, un 600 tūkstoši, starp citu, vēl nav sasniegti, tur pietrūkst vēl akmeņi. Jo kaut kā notika, ka tā akmeņa vešana, nu, it kā vizuāli, it kā pietika, un tad viņi kaut kā izgāja no prāta, laikam bija citas problēmas un tā, bet... Un es teicu tiem bērniem, ka nevajag staigāt pa tiem akmeņiem, jo jūs staigājat pa tiem mirušiem cilvēkiem tādā veidā. Ja? Un tu noteikti ir arī, starp tiem noteikti ir kādi jūsu vecmāmiņi vai vecvecmāmiņi, vai kāds radinieks noteikti tur kaut kur ir starp viņiem. Un zēni pazud momentāli. Un mēs nospriedām tagad arī ar muzeju vadību, un ka tur ir tomēr jānovieto tāda informatīva plāksne. Vai jūs visi zinājāt to? Nu, redziet, tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo jūs skatāties, nu labi, tur ir sakraut tik daudz akmeņu, nu skaistas izskatās, bet tie nav vienkārši akmeņi. Aiz katra stāv kāds cilvēks. Un ka vajag tādu informatīvu plāksni pie ieejas tajos vārtos. Ja? Nu, to izdarīsim. Nu, es neuzdrošinos vairāk runāt, tagad tava kārta. Nu, ja par akmeņiem, tad te jau šodien bija, kad tu mums esi tāds dārgakmenis. To arī. Un ja par kokiem, tad... Diškoks. Un es kaut kur lasīju tādu domu, ka koks bez saknēm tas ir baļķis. Un Māre ir tā, kas rok un dzīvo no šīm saknēm. Un man ļoti mīļa ir šī tava grāmata Pieci pirksti. Bet tā pietuvošanās šai grāmatai bija jau labi sen,
tā tēma no tevis. Un tad, kad šī grāmata 2013. Gadā, laikam, pirmais metiens, jā. Tad mūsu mīļajā Facebookā parādījās, ik pa laikam tur ir cilvēki, kuriem patīk, nu tā ļoti... Nu, rūpīgi runāt. Jā, un kā viņi iedomājas, ka mazs bērns tur to visu tur tā atceras un nu, kā tas mēdz būt tādās reizēs. Nu, es atļaušos savu emociju no tās reizes nolasīt, jo es neko labāku tagad nevaru izdomāt. Pasaka, kas tā par reizi un kur? Es te būs viss pateikts. Tāpēc, ka man vienkārši toreiz bija tāda emocija, jo es zināju, cik svarīga šī tēma ir Mārai. Bet tie bija dziļie padomu laiku? Nē. Es par to 13. Gadā, ko es ierakstīju Facebookā. Izlasīju Māras Zālītes 5 pirksti, ko izdevis Mansards. Satriecoši izcila grāmata. Ļoti personīgās un privātās lietas ar konkrētu situāciju, emociju, detaļu aprakstu kopā veido, parāda to traģisko vienas meitenes, dzimtas, tautas, tautu, stāstu par to, kā padomi dzirnavās bezkaislīgi tika malti likteņi. Kā atbraucot no Sibīrijas 5-gadīgajai meitenei, izkāpjot no vagona, tiek pacelts kāds vāks, zem kura ir kāpnītes uz mājām. Un mani ieskanas arī dzejā lasītais. Man ļoti tiktos dzīvot tā, ka neesmu nevienam parādā. Bet kā es varu nebūt parādā, ja zeme savu mīlu parāda? Vai arī mums viņa ir visskaistākā vai virs galvas mužīgs piena ceļš? Šajā prozē ir bezgali ietilpīga valoda, piepildīts vārds, poēzija. Kaut arī lasu grāmatā par Lauru, es visu laiku redzu Māru, no kurienes viņa ir nākusi, kādu nastu nesusi, cik daudz līdz šim dzejā un citur pateiktajā ir bijis uzplaiksnījumu no visiem šiem notikumiem. Briesmu stāsta, tāds ir viens stāstījuma nosaukums, kurā parādās tā dziļā patiesība, ka patiesība nav briesmu stāsts, patiesība ir patiesība. Sibīrija vistas posts daudziem tiem, kuri to nav piedzīvojuši, liekas, nu cik var. Bet tu neesi sastapusies ar tādu domu arī, nu cik var par to? Nē. Es esmu. Pasaka, nu cik beigsim sērot, ir jādzīvo. Bet nu tās jau nav sēras, te ir parādīts noietais ceļš. Piemiņa un cieņa un tās ir saknes. Nu jā, saknes, lai nebūtu baļķi. Jā. Dzimstu un mirstu kopā ar Lauru slīkstu, akā iestiegu darvā, skatos debesu dziļumos no 5 pirkstu mājas ābelē, ar mammu pliešu glāzes, velku no kūtsmēsliem grāmatu sējumus, draudzējos ar ežiem, kopā ar mīmu klausos svētā Pētera mežragu, redzu svētās Lestinas postu, kopā ar Lauru un Madalīnu lieku kārtis, klausos Lauras operdziedājumu, un izdzīvoja Londonas operdziedātājas Asjas ceļus Sibīrijas barakās ar Lauru skrienu uz kūti un stāli, lai pateiktu lopiņiem, ka vectāvs viņu saimnieks ir miris. Un tā tālāk. Es atceros, tas bija 86. Gada 24. Septembrī. Rīgas pilī muzejā man bija jāvada tikšanās ar Māru Zālīti. Tolaik par visu, kas šajā grāmatā, bija ļoti miglaina nojausma, bet atmodas strāvas jau virmoja. Un es pasākumu iesāku ar to, ka citēju no 73. Gada jauno dzejnieku krājuma acis ievadu pirms Māras dzejoļu kopas, kur bija teikts, ka bērnība un pirmie skolas gadi pagāja Tukuma rajonas Lampes ciemā un jautāja Mārai, vai ir pateikts viss galvenais. Un Māra atbildēja, ka nu, jautājums ir ļoti konkrēts un faktiski ļoti konkrēti uz to vajadzētu atbildēt. Jautājums būtībā ir ārkārtīgi dziļš. Es esmu dzimusi tālu no Latvijas, Krasnojarskā. Un to, ka tas viss un vecmāmiņas stāstītais ir emocionāla rezerve,
par kuru kādreiz es varbūt varēšu uzrakstīt un paskatīt cik daudz. Tiešām es to teicu. Jā. Tu stāstīji, tur arī tur bija jautājums par folkloru, jo tur toreiz bija māras meklējumos. Un tu stāstīji, kā tev 5. Klasē paveicās, ka tu tur bija kaut kādas palaidnības klasē sastrādājusi. Jā. Un skolotāja tevi sodīja aiz krāgas ievilka blakus klasē, kas bija lielāka, un stāstīja, un tu tā soda vietā klausījies viņas stāstu par sengrieķu. Mitoloģiju. Un tā man bija laime. Un tā teikt, atklājums. Sots pārvērtās. Un tā. Redz, un no šīs grāmatas priekš manis visemocionālākais bija tās kāpnītes uz mājām, kad iepievrauc, atbrauc un paceļ. Mēs atceramies, ja tiem vilcienam, kad bija. Un man kaut kā tas tik ļoti aizkustināja tās simbolika, kāpnītes uz Latviju. Bet tu nevarētu nolasīt to, par ko ir runa, šo stāstu. Tā ir atvērts, jā. Jā. Nav garš. Nav garš, jā. Tā. Tas gabaliņš saucās Perons. Viņi braukuši ilgi. Cik es toreiz man likās, ka tas ir pusgads, nu, patiesībā tās bija divas nedēļas, kad mēs braucām mājās uz Latviju. Perons. Tūlīt, Laura kāps ārā no vilciena laukā. Nekad viņai ar vilcienu vairs nebūs jābrauc. Visi trīs jau stāv šaurā laukumiņā pie durvīm. Mamma un tētis ir bāli un priecīgi un svīst no uztraukuma. Lauriņ, mēs tūlīt būsim mājās, vai tu saproti, mamma čuks caur asarām? Džonīt, rekur upītis, rekur mamma pa logu rāda tētim. Kur tētis nav saskatījis, lai gan ir pieliecies, un arī vilciens ir palēlinājis gaitu. Tas jau pamazām stājas. Džonīt, mīļais, vai tiešām, tā man papu mamma sauc šajā grāmatā, vai tiešām mēs esam mājās, mamma nevar noticēt, nevar. Jā, tētis ir klus un samuls, viņš arī nevar noticēt, nevar. Jā, mājās, Laura skaļi kliedz, jo viņa var noticēt, var. Neviens viņu nekušina. Vilcienu pavadu un klusējot paceļ tādu kā vāku, kas nosedz kāpnītes, lai viņi tiktu ārā. Kāpnītes uz mājām. Laimīgu atgriešanos, vilcienu pavadu un klus un sirsnīgi saka. Viņai ir asaras acīs. Vilcienu pavadu un zina, no kurienes viņa atgriežas. Un zina, cik briesmīgi ilgi viņi ir braukuši, kā Laurai sāpēs vēders. Laura to visu ir izbazūnējusi. Mamma par to dusmojas, jo domā, ka nevajag bazūnēt pa visu pasauli, bet Laura nespēja nebazūnēt. Viņi jau ir uz peronu. Laura jūt svaigu vējiņu, siltu saules gaisu, kas apņem Lauru no galvas līdz kājām, paceļ augšup. Ai, nu dienu joki, gaiss ceļ Lauru gaisā. Gaiss ceļ Lauru gaisā. Laurai gribas smieties un ļauties, jo tas taču ir Latvijas gaiss. Gribas ielaisties Latvijas gaisam klēpī. Saļogās ceļgalu, noreibs galvu, viņa paklūp, nekas vislabi. Gaiss, vienīgi gaiss, tas nevar noturēt tik smagu Lauru. Gaiss jau nevarēja zināt, ka Laura būs tik liela. Viņa jūt, cik Latvijas gaiss ir mīļš pret Lauru, cik vējiņš ir labs. Gaiss pazīst Lauru, vējiņš pazīst Lauru. Tāpat kā zaļā zāle, tāpat kā zilā debes, tāpat kā perons, visi pazīst Lauru. Zeme kūp pēc lietus,
un siltajos garaiņos Laura jūt lielu mīlestību. Laura grib uz tik lielu mīlestību atbildēt, viņai ir ar ko atbildēt, bet atkal sametas tumši gar acīm. Ne jau uz ilgu laiku, drīz ir atkal gaiši gar acīm. Melnais sunītis, kurš skrien pretī, tas arī ir mīļš. Viņš luncina asti un smaida, pat melnais sunītis pazīst Lauru. Nebaidies, bērns, tas ir ripsis, šņukst mīma. Mīma ir Lauras vecvec mamma. Vecai mātei mamma. Man bija brīnišķīgi bērnība. Jā, viņu šeit sauc Mīma. Šņukst Mīma. Mīma ir mīļa kā zaļā zāle, kā smaržīgā zeme. Ripsi, ripsi, liec meitenu mierā, rūc papus. Papus ir mīļš kā siltais gaiss, kā zilās debesis. Visa apkārt Laurai liekas mīļu un pazīstam. Kājas jocīgi ļims ceigalos, atkal tumši gar acīm. Laurai iesāps sirds, tētis paņem Lauru opā. Tas ir no ilga gaidītā, tas ir no ilga sapņotā, tas pāries saņemies. Nu, mamma bužina Lauras matus. Nē, tas nav tikai no Lauras gaidītā, tas nav tikai no Lauras sapņotā. Tā nav tikai Lauras sirds, kas nu ir iesāpējusies no laimes. Nē, Laura zina, ka tās ir visu baraku ļaužu sirdis, pilns ar sapņiem, par mājām, pilns ar ilgām pēc dzimtenes. Laurā tās krātas un iekrātas kā krājkasītē. Bukas, asjas, majas, levana, jukas, madalīnas un visu, ilgas un sapņi. Smaga ir krājkasīte, jo pilna. Tādēļ Laurai ļimst kājas un tādēļ ir tumši gar acīm. Bet visvairāk no vēsts, ko saņem Lauras sirds, to sūta perons. Tev, Laura, nekad nebūs jācīnās par manu mīlestību. Nebūs jālūdz, nebūs jāpras, jo tā jau tev piedara mīlestība. Perons to saka, kurš gan cits? Perons ir akmeņains, tie ir bruģakmeņi, kas spīd pēc lietas. Perons ir krāsaini akmentiņi ar zaļām zāles bārkstīm. Tas ir pirmais Latvijas zemes gabaliņš, kur Laura sper kāju. Kādēļ sper? Laura nesper. Laura liek kāju, maigi kā glāstot. Saule tev ar mīlestību apspīdēs, zeme tev to izgaros, koki un zāles tev to sniegs un debesis tev to dāvās, jo tu esi mājās. Uz peronu tu varēsi nākt spēlēties, kā nāca tava mamma, kā nāca tavs vectēvs Edmunds, kā nāca reiz Mīma. Laura smaida iedomājoties, kā Mīma spēlējas uz peronu. Laura jūtas tā, it kā no pasaules pašas vislielākās laimes akas būtu dabūjusi pašu vislielāko laimestu, bet vienlaikus arī kā parādos iekritusi. Kad cilvēks ir dabūjis no laimes akas kaut ko tik dārgu un kārotu, tad cilvēks ir laimīgs. Bet cilvēks arī nespēja aizmirst, ka ir daudz aizņēmies, lai tiktu pie lozes. Daudz, briesmīgi daudz aizņēmies, ne jau naudu, bet aizņēmies. Laime, kāpēc tu nevar būt pilnīga? Kā Laura parādu, šo visu lielo parādu varēs atdot? Esmu centusies. No 70. Gadiem bija vēl mazākas kā šī grāmatiņa, kad tu ienāci ar, kā bija pirmā, pēkšņai, Rīt varbūt, debesis, vakar zaļajā zālē, tādas mazas grāmatiņas, un tad šī nav vārda vietas, un tā, tas bija tas laiks, mēs bijām tā laimīgā paaudze,
mums bija savi ceļrādītāji, savi auki, varētu teikt. Tur bija Imants Ziedonis, Māra Zālīte, Peters. Un toreiz bija tik daudz dažādi pasākumi. Bija mākslas darbinieku nams, bija rakstnieku savienībā notika regulāri. Kur tad mazā ģilde, ja, kur autori vakari un kur katru... Katru vārdu, katru teikumu tvēra, jā. Zemtekstus. Jā, un nu, tev kaut kā tāds ļoti taziņā laimīgs liktenis, ka tu tik daudz ko no vēstures, gan caur savas dzimtas stāstiem, man tā zinā, mēs jau daudz ko uzzinājām tikai atmodas laikā. Un kaut kur es lasīju, ka tu saki, ka 75. Gadā tu atklāji sev zelta fondu Eolijas Blauas personīgo bibliotēku. Pastāsti, kas tas tāds bija, es to nezinu. Es tik kaut kur, lasies, domāju, 75. Gadā pie kaut kāda tāda zelta fonda tik, tā jau patiešām ir zelta bagātība. Jā, tas ir saistīts ar to, ka man Rīgā, saprotams, nebija, kur dzīvot. Es jau biju lauku meitene. Es apmetos pēc augstskolas beigšanas, kad es dzīvoju kopmītnēs. 75. Gadā es biju faktiski uz ielas. Man nebija, kur dzīvot. Un tad man tur palīdzēja kādi, un es nokļuvu pie Eulālijas Blaus dzīvoklī Dzirna ielā, pavisam mazā meitas istabiņā. Un tad, kad mēs, un es tur nodzīvoju diezgan ilgi, es neatceros, cik tieši, bet diezgan ilgi es tur nodzīvoju, un jo vairāk mēs ar Blauz kundu satuvinājāmies, jo vairāk viņi man sāk uzticēties, un viņi nes ārā no savu dzīvokļa vienu pēc otru, pēc otrs, visādas aizliegtās grāmatas. Nu, protams, Zenta Mauriņa tur bija, un Vīreza, un Stērste, un arī pirmskara dzēnieki, tur Veronika Strēlēt, piemēram, kas man ļoti to ir kā dzēniece. Vārdu sakot, viņai kaut gan dzīvoklis bija komunāls, tur dzīvoja vēl trīs vai četras ģimenes, es atsevišu stāstu par to dzīvokli. Tur dzīvoja arī viens briesmonis, kam krievu virsnieks ar iesauku, labi, nav svarīgi. Viņš atbrauca reti, zemzirgs viņš bija, jā, zemzirgs. Jo uzvārds viņam bija Podkoritovs. Mēs viņu nosaucām par zemzirgu. Nē, viņš jau bija nosaukts par zemzirgu. Tad viņš atnāca un ālējās, un visas buržāliskos nacionālis gribēja nošaut un tādā garā. Nu jā, bet kas bija Eulālija Blau? Izrādās, ka viņa pirmskar Latvijā ir bijusi visai ievērojama sabiedrības dāma. Viņa vēlāk man parādīja arī savu mājas grāmatu, kur bija sarakstījuši, kur bija ierakstījušies visi tie dzēnieki un rakstnieki un visi, kas tur ir ciemojušies. Jo viņas vīrs, Blaus, kas gan nav nu, tādas pirmās līnijas, tas nav tas Blaus, kas pie Benjāmiņiem strādāja. Šis ir labais Blaus. Kurš man šķiet arī mira izsūtījumā, jā. Un tur tas viņas lielais skaistais dzīvoklis kalpoja par šo 30. Gadu bohēmas vietu tādu. Nu, bet ļoti kulturāli, jo pati Eulālija bija ārkārtīgi inteliģenta sieviete. Un es kļuvu tā kā... Viņai tā kā tūs, starp citu, viņa ir, es nezinu, Unu Griškavicu tu pazīsti, varbūt arī nē, žurnālisti viņa ir. Viņa visās bildēs ir priekšā ar visādām slavenībām, es viņu apceļu par to.
Bet vēl Baiba Strautmana kādreiz televīzijā strādāja. Tā bija viņa vecā māte, kā izrādījās. Un tad viņa ne tik vien, ka deva man tās grāmatas, bet viņa man pārakstīja manus darbus. Es teicu, bet kā? Nu, nē, nu, tā es nevaru. Un, nu, viņa teica, man taču tāpat nav ko darīt, mīļā Māra. Un mani tas iepriecina. Viņa pārakstīja visus manus darbus, tā skaitā pilnu Māras istabiņu. Un tad, kad, jā, nu, tad, kad vārdu sakot, es tur biju diezgan ilgi nodzīvojis un radās iespēja dabūt dzīvokli Rakstnieku savienības mājā. Es no turienes atvadījos, un cik interesanti. Viņa teica, Māra, jūs būsiet tā, kas noslēgs, mēs visu laiku bijām uz jūs, kas šo grāmatu noslēgs, bieza grāmata. Tur bija Jauns un Drabiņš, tur bija nu, ierakstījušies, tur bija Čaks, tur bija Ādamsons, Čempe, nu visa pirmskara tā paudz buķete, ja? Un padomu laikā tur bija Olga Lisovska, viņa dzejniec, jo viņa tur dzīvoja arī vienā no tādām lielām istabām. Un tiešām tās grāmatas, viena pēdējā lapa, nu tā kā, viss ir pierakstīts, grāmata ir pilna, bet reku, pēdējā lapa vēl ir brīva. Viņa teica, Māra, tā ir priekš jums. Jūs redzat, ka tā ir saglabājusies, lai jūs tajā ierakstītu un šī grāmata būtu piepildīta. Ja kur tagad tā grāmata? Tagad tā grāmata ir pie viņas mazbērniem. Bet pie kura tieši, es īsti nezinu. Viņa noteikti ir saglabājusies. Viņa vajadzēja droši vien muzejām atdot. Es nezinu, par to nav noteikšana. Tā kā tur man bija, var teikt, es biju tikko beigus filoloģijas fakultāti. Un tā man bija tāda otra fakultāte, atkal viens 5 gadus. Jā, tā kā tur es iepazinos ar specfondu. Viņai brīnumainā kārtā nebija atņemts. Viņai viss bija palicis tā kā no pirmskara laikiem. Tā, laimīga likteņa nejaušība, var teikt. Nejaušība, bet nu, lūk, aizliegtās grāmatas lasīja Māra, bet vai jūs ziniet, ka Māras biogrāfijā ir tāds fakts, ka viņas dēļ tika iznīcināts žurnāla Karoks, Metiens, viens numurs, jā, laikam, jā. 80. gada septembris. Septītais, nē. Septītais, jūlī numurs. Ah. Un 80. gada. 80. gada. Latvijas PSR svinēja 40 gadu jubilēju. Jā, no 40. gada, jā. Jā. Ah, nu jā, tāpēc un, jūlijas. Un jūlijā bija tā jubilēja. Un tas viens dzejols, ko tu nolasīji, tas ir no tā cikla, kad svešs pārns sašķelts gaiss. Bet tas, man liekas, ka tas galvenais vaininieks vai nelaimes saknet visā tajā bija viens cits dzejolis. Ziniet, kas tas ir par dzejoli? Nē, nu kādi cilvēki? Nē. Lasi dzejniece savu dzeju. Nē, bet es gribu paskaidrot vēl par to, jā. Cik tas bija komiski no vienas puses un cik arī bailīgi. Jo tad, kad es aiznesu to ciklu, Arvīds Skalbe bija dzējas redaktors, viņš bija ļoti lādīgs cilvēks un viņš ar tiem jaunajiem noņēmās un mums bija ļoti labas tādas draudzīgas attiecības. Un es biju pārliecināta. Šajā vietā arī tie dzejoļi apstāsies, ka, nu, ka es neticēju, ka viņus var nodrukāt. Tādas nevarēja toreiz nodrukāt. Ja vēl priekšā ir pirmais raksts, ir
ar Voss lielu bildi un slava tur partijai un valdībai un visiem tur un 40 padomu gadiem. Un pēc tam seko tur Ziedoņa Purva soneta vainaks. Drausmīgi. Soneta vainaks padomu Latvijai. Un tad tur kaut kādas lapuras vēl tālāk. Pēkšņi ir, nu, tolaik netik pazīstams, bet, nu, tomēr jau diezgan zināms dzejnieces dzejoļi. Nu, viens ir tāds, šito es redzu ar brillēm. Man ir cik jocīgi, ka es ar brillēm redzu tālumā, bet bez brillēm labāk tuvumā. Tas ir visiem uz vecumu, man šķiet. Un tā ir balāde par parādīto godu. Ir bezgodas ieradies mūsu godos. Viņš lielāko karoti ņem un bļodu, un ād, līdz apēsts ir viss, bet paliek ar vienu vēl izbadis. Viņš lielāko kausu paņem un dzer, ar kāju uz pasauli durvis sver, bet nepietiek viņam ar kausu un bļodu, Viņš prasa, lai tu viņam parādi godu. Tu ņem savu godu un lēnīgstam rādi. Un lūk, no tā brīža tu kāpostu stādi. Ne tā kā līdz šim, bet tā, ka pēc tam ir kauns acis skatīties kāpostam. Un lūk, no tā brīža tu govija ragiem vēl sienu gan padod, bet tā kā bez nagiem. Un aku tu redz rots kā dīķi tik seklu, un domā tikai par tuvāko kreklu. Tu aizmirsti paražas, dievu un jodu, un vieglākā atdot, protams, ir nodot. Un roka tev sniedzas pēc pilnākās bļodas, bet godu visvairāk tu pieprasi godu, jo pats tu bez goda, Bez goda un bez šā tu aizmirsi dārgāko nerādīt svešam. Nu, pa šito es tā buļu. Nu jā, un toreiz to karogu visus... Samala miltos, bet tie, kuri bija parakstījušies, jā, abonenti... To karogu jau bija saņēmuši, tā ka, nu, man tas karogs vājās ir, un, nu, vēl daudziem tas arī ir. Es gribu mazliet par to incidentu, tā teikt, pateikt vēl. Tā bija pirmā reize žurnāla karogs vēsturē, ka kaut kas tāds notika, ka to konfiscē, izņem no visām bibliotekām, no grāmatnīcām, no... Kā jau Anna teica, vienīgi tie, kas bija abonējuši, tur vēl iestādes nebija noreaģējuši, tie bija dabūjuši to žurnālu. Un, nu jā, un es sapratu, ka vispār tagad kaut kas būs. Ziepes. Jā, bet es biju... Nu, vārds sakot, es tā lielījos vienkārši. Kas tu man, es teicu, aizsūtīs uz Sibīriju? Nu, kas? Es jau tur esmu bijusi. Nu, apmēram tādā garā es lecos, var teikt tā, ja? Ja kāds teica, nu, ko tu tā, kas tev tagad? Bet nav tā, kā daudz domā, ka es pavisam viegli tiku cauri, tā arī nav. Man bija 5 gadi aizliegums publicēt dzeju. Man liekas, grāmat, šī bija nākama gaidīja, 85. gads. Viņa jā. Gaidīja 5 gadus, ja? Ja viņa bija iesniegta jau izdevniecībā. Un tad, redziet, kā sanāk, es sāku rakstīt lūgas. Tās man nebija aizliegts rakstīt. Un tad nāca pilnvārs istabiņa, un tad nāca tiesa, un aizgāja pa to dramaturģijas līniju. Nu, jā, par akmeņiem bija runa, jā. Par kokiem runājām, par putniem parunāsim. Tev tāda putna simbolika, mīļa, izskatās asam, vai ne? Jā. Paradīzes putni, jā, tas ir... neglītais pīlēns. Jā.
Putnu opera. Opera. À, tu gribēsi par to parunāt, ja? Nu jā, kā tev tā putnu simbolika? Nu, viņa man kaut kā ir dziļi iekšā. Un kad es pats sevi mēģinu cenzēt, nu, ak, Dievs, atkal kāds putnus tur uzradās man tajā dzejolī. Man putni ļoti patīk, nu, kā vienkārši kā putni. Tā kā mēs dzīvojam, var teikt, viensētā, netraucētā, tad mums arī tagad mums ir savi mājputni, kā es saku, dzērves, kas atlido katru gadu un ienāk pat sētā un staigā mierīgi. Ja? Mums ir savas zosītas, kas faktiski ir ziemeļu gulbi lielie, kas ielido mums dīķī. Mums ir pūces. Man ir fantastisks bildes. Es vienos jāņos pēkšņi mēs dzirdam dīvainas skaņas. Mums ir milzīga prieda ir istabā. Un kas tur notiek? Un mēs skatāmies, divas pūces nosēdušās zemāk uz vienu zara un tagad vēro, ko mēs darām. Un tā mums visas vakars ar tām pūcēm pagāja, un tad vēl tur bija viņai mazuļi, bet nu labi. Putns ir dvēseles simbols, kā jūs zināt. Ja? Balts balodas kristietībā, bet arī citās reliģijās. Putns savieno debesis ar zemi. Un šī savienošanās... Tā kopība ar debesīm un zemi man vienmēr ir bijusi tāda ļoti svarīga. Man ir svarīga zeme, ļoti svarīga ir zeme, bet man ir svarīgas arī debesis, garīgā realitāte. Un jā, nu tie putni tad tā ienāk. Paradīzes putni ir šīs grāmatas otrā daļa, kur Laura ir jau 10 gadi. Un tur tie paradīzes putni ir tāpat kā pieci pirksti ar daudzām nozīmēm. Nu, viss tā galerija, tā tēlu galerija ir, nu viņi ir ļoti savādi, tie putni. Ja? Tur ir mums tur taisa lampē, kas tik mums tur nebija. Faktiski mums tur bija gandrīz viss izsūtīti, jo nu, kā jau zemgals zeme un... Tur bija turīgi tie saimnieki, visas mājas bija tukšas un tagad viņas daudz ir savrugušas. Bet tur ienāca daudzi citi cilvēki, to skaitā daudzi krievi. Un slampē ir jāpiešķir trīs zvaigžņu ordens kā pagastam, kurš asimilēja visus krievus. Manā klasē, kad es gāju, vakar es vēl pārskatīju savus, nezinu, kāpēc, kas man uznāca, bet gribējās paskatīties. Es skatos, tā ir Ļuba Smirno, tā bija, kā viņa saka, tas ir Viktors Bičkovs, un tā ir, vārdu sakot, Raisa Puhova, un visi tie cilvēks nāca, viņiem bija bērni, un bērni stājās vietējā skolā. Jo toreiz tur nevarēja izbraukāt ar autobusiem, un tādi luksusi, kā bērns kāds vadātu, tādi vispār nebija iedomājami. Un te es gribu vilkt paralēles ar šodienas situāciju, ka tas ir mūsu vienīgais glābiņš, šī kopīgā izglītības sistēma. Kad visi bērni neatkarīgi no viņu tautības mācās valsts valodās skolās. Ja? Nu, mēs ejam uz to, bet mums ir tik daudz šķēršļu joprojām. Un es katru reizi man kāds zobs sāps, kad es dzirdu, nē, vēl ir jāatliek, vēl nav tas skolotāja trūkst, un tad tur materiāli arī nav. Man gribās kliegt, bet piedošanu. Kā manu mamma aizbrauca uz Krieviju 10 gadu vecumā, un viņas brālītis 7 gadu vecumā
kā un viņi arī gāja skolā. Viņi nemācīja nevienu vārdu, neviens viņu dēļ par to neuztraucās. Un viņi iemācījās, viņi ļoti labi mācījās, ir īpaši mana mamma. Un beidza visas skolas, ko, nu pamatskola faktiski tur. Tā kā, ja grib, tad var. Un ja vajag, tad var. Tā, bet par ko mēs sākām? Vai tas bija tev paradīzes putnos? Man liekas, ka es to kaut kur no tevis lasīju, ka krievi uzskata, ka Ādams un Ieva nāk no PSRS. Pabeidz. Tā bija padomju anekdote. Jā. Jā, nu tas, tas visiem bija paradīzes putnos. Jā. Ādams un Ieva, tas ir tagad noskaidrots, nāk no PSRS, jo abi divi pliki un uz abiem viens ābols, vairāk nekas. Un, un domā, ka dzīvo paradīzē. Domā, ka dzīvo paradīzē. Jā, jā, tas ļoti svarīgi. Jā, jā, jā. Tie paradīzes putni, jā. Varbūt mēs tagad varam no... Māras pāriet uz citu dižgaru, parunāsim par Ziedoni. Imantu, es domāju. Bet pavisam nedaudz, tāpēc, ka es negribu atklāt slepenas lietas. Es pastāstīšu. Stabils tilts. Es tikai mazliet parādīšu. Jā. Jā, Imanta Ziedoņa arhīva bija tāda atklātnīte, droši vien kaut kur redzēja. Kur ir tāds iekārtais tilts un tās atklātnītes otrā pusē viņš ir uzrakstījis, nu nav pārāk daudz, nolasīšu visu, kāds tilts, kas šūpojas, vēl šodien tas man neiziet no prāta. Agrās jaunības brīnums, ne prātam, bet dvēselē, it kā paredzējums par ceļa likteni, par gājienu, pa šūpotu tiltu, par visas dzīves tādu sašūpošanu, ka visi tilti šūpojas un visi ceļi viļņojas. Un par to, ka cilvēki gāja pār to tiltu un smējās. Par to visvairāk. Kā cilvēki smējās par citiem un par sevi. Kā viņi priecājās paši par savu neparastību. Paši sev kļuva brīnums, paši sev kļuva klauni, narri, paradoksi, absurdi. Stabils tilts ir ilūzija. Tikai sašūpota tilta sajūta ir dzejas un mākslas dzīves un īstenības īstenā sajūta. Tātad stabils tilts ir jā. Ilūzija. Nu, tad stāsti par to savu stabilo tiltu man, vai ilūziju un Imantu Ziedoni. Jā. Cik tu vari un cik tu gribi? Jā. Nu, jāsaka, man arī... Man ir... Es negribu tā teikt, jo tad vēl var, tad būtu jāspļau par kreiso plēcu, bet es negribu spļaudīties šajā Nevajag. Mājā. Jā, bet vispār man kaut kā dzīve ved kaut kā. Es esmu pārliecināta, ka viņi man ved pa kaut kādiem ceļiem. Man nav ne jausmas, ka viņi man tagad aizvedīs tur, un, bet viņi aizved tieši tur, kur man jābūt. Un tā bija arī ar Imantu Ziedoni. Es, protams, biju viņa pielūdzēja. Es mācījos vēl Murjāņu sporta internātskolā, ko es esmu pabeigusi. Un viņš bija atbraucis vienreiz. Un visas meitenes bija pilnīgā sajūsmā par Imantu Ziedoni. Gan par to, kā viņš izskatās, gan par to, kā viņš izrunājas, gan par to, ka viņš ar kedām staigā. Gan ar to, ka viņam ādas jaka mugurā. Un, protams, arī mazliet par viņa dzeju. Un, kad es pabeidzu to... Un, vārdu sakot, iestājos filologos. Un kaut kā tā notika, ka es... jau ceturtajā kursā sāku strādāt Rakstnieku savienībā pa tehnisko sekretāri. Un tas arī bija tāds atgadījums, kurš it kā
Pirms manis tur bija Māra Misiņa. Viņa bija rakstnieka saimnības tehniskā sekretāra. Bija tāds amats. Tad bija cilvēks, kas sēdēja pie galda, kad nāca iekšā pa durvīm. Tad tas bija pirmais cilvēks, ko visi ierauga. Pie viņa tad vērsās ar lūgumiem vai ar ko. Viņš bija tas, kas saņēma pastus un izdalīja visiem, kam tie pienākas. Iegrāmatoja katru, ienākošie, izejošie rakst un tādā gaļā. Un es biju jau jauno rakstnieku, studija bija tāda. Es tur jau grozījos, jau kopš uzreiz, kā man uzņēma tajā universitātē, jā. Es man tur sūtīju. Man kursa vadītājs bija dzējas poētikas tāda grāmata, līdz šim arī nekas labāks neiznācis. Dzējas poētikas autors, Vitolds Valēns. Un viņš kaut ko manī tur saskatīja un sūtīja man uz rakstnieku savienību. Nu, un tā es tur tā grozījos. Es nestāstīšu par to, kā es gāju pie ķemes, es galā netikšu. Bet, vārdu sakot, kādu dienu, kādu sestdienas vakaru, jo toreiz arī sestdienās cilvēks strādāja, es braucu, es nokavēju elektrisko vilcienu, kurš iet uz Tukumu, lai pēc tam pārsēstos autobusā, kas man aizvestos lampu uz mammas mājām. Nu, un es to nokavēju, bet šausmīgi gribās mājās. Un es izpētu, ka varbūt var caur Jelgavu varbūt. Tur būs jāpaiet mazliet vairāk ar kājām, bet pa Jelgavas ceļu. Pirmo reizi mūžā es tātad nolēmu braukt pa Jelgavas ceļu, un es esmu Jelgavas autoostā ar biļeti līdz lampas pagriezienam. Tur es satieku Māru Misiņu. Mārai Misiņai ir lauku mājas Elejā. Kad man mūžā nebūtu nācies viņu satikt, ja man nebūtu aizgājis tas vilciens un tādā garā. Ja? Un Māru man mēs tur pļāpājam, viņa saka, paklausies. Tu negrib nākt manā vietā par tehnisko sekretāru. Es, ko tu, tas taču ir, ne, es taču nevaru, kas es esmu, nekas, Un rakstnieku savienība, jo rakstnieku savienība ļoti kotējās to laiku, ja, gan sabiedrībā, gan arī starp jauniem dzejniekiem. Viņa teica, nu, pa ko tu uztraucies? Nu, ko tad tu tur es neko tur nemācēšu, es neko tur nemācēšu. Vārdus sakot, viņa mani pierunāja. Un tik tiešām, viņa teica, es eju prom, man piedāvā labāk daru un lielāku algu. Un es jau tev vispār, labi, ka es tev tas satiku. Es laik domāju, kas varētu to darbu man uzņemties? Re, ka tu nāc pretī viņam. Ja? Nu, kas tas ir? Sakritība? Tā ir nevis nejaušība, bet dievjaušība, man tā teica. Nezinu. Dievjaušība. Katrā ziņā tā sākās mans absolūti, es teiktu, ekskluzīvā. Mana ekskluzīvā dzīve. Nu, es bišķiņu to ironizēju tagad, jā. Ja? Benjāmiņa miljonāru mājā. Es Sibīrijas bērns, kur es redzu savu mamīti, savu mammas brālīti, savu veco māti. Kur brālīts un man mamiņa basām kājām un nositušies ar visādām pumpām un galīgi nu, izvārgos un tā tālāk. Ja? Nu, bet viņi jau ir mājās no Sibīrijas, bet es arī esmu tur dzimusi. Un pēkšņi es esmu miljonāru mājā. Jūs zināt, ka Benjāmiņa mājā bija rakstnieku savienība. Ja? Un tur nav tikai rakstnieki, tur ir arī komponisti, un tur ir arī mākslinieki, un tur ir žurnāls Karoks, un tur ir... Vēl kaut kāds tāds kultūras iestādes, literatūras fonds. Un jā. Bagātība sala. Jā, un es domāju, ka to mūsu paudzes mēs rakstniecībā lielā mērā izaudzināja tā māja.
tā kā visur, nu, oficiālā ideoloģija, pie kam es gribu pateikt to, ka nav tā, ka 70. Gadu jaunatne bija stulba un nesaprat, kas notiek. Ļoti labi saprat, tikai, nu, ja gribēju izdzīvot, tev, tev vajadzētu klusēt par to. Un tagad šī miljonāra māja, kas tiek lamāta, protams, kā buržāzisko nacionālistu midzenis, bijušais. Un pakāpeniski viņš pārvērtās par īstu. Es nu negribu teikt, ka par buržāzisko, bet par nacionālu noskaņotu māju. Un, ziniet, tas iespaidoja pat tās vitrīnas logā, kas bija saglabājušās no 30. Gadiem, un kur bija aizmālāts, bija tāds sarkan, balts sarkans aplis apkārt vienai lielai vitrāžai. Un tas aplis, pačukstēja vecākie kolēģi, tas ir vienkārši aizmālēts. Īstenībā tas ir balts, tas ir sarkans balts sarkanais karoks. Un tad man bija vietiņa ierādīta tajā zālē, tur tādā, pavisam mazā, tādā nošķirtā vietiņā, tas jau bija bišķiņ vēlāk. Es gāju un es skrabināju nagiem to krāsu nost vietām. Nu, daži plankumiņi man sanāca, ne jau tā, ka tur viss, bet man varēja arī pieķert. Nu, lūk, un tā es nokļūtu tajā mājā, un tā māja mani izaudzināja. Jo nebija neviens brīvdomīgākas vietas tajā laikā Latvijā, kāda bija rakstnieku savienība. Ne jau vēl te viņi arī tad aizgāja līdz rakstnieku savienības valdes plēnumam, un pirms tam visi rakstnieku savienības kongresi bija jau politiski nozīmīgi, un tautai interesē, ko viņi tie rakstnieki tur runās. Ja? Un tad sākās atmoda, un tad bija tas mūsu plēnums, un pēc plēnuma jau sākās riktīgi atmoda, vai ne? Un tā kā redziet... Bet Lāčplēses bija pēc plēnuma vai pirms? Lāčplēses bija tajā pašā gadā. Ā, tas bija augustā, plēnums bija jūnijā, un Lāčplēses tā pirmizrāde bija augustā. Lāčplēses pirmizrāde 23. Augustā, jā. Tajā sporta manēžā. Jā, bija 23. Augustā, 23. Augustā, mīļie draugi, jā. Toreiz vēl daudz nezināja, kas tas ir pa datumu, ja? Un tāpēc mums ir, kāpēc nē, un Zigmārs vēl tur sastāstīja, tur kultūras ministrijā, ka nu, tas ir piekdienas vakars, un tā, un cilvēkiem brīvāks laiks, un bērniem sāks, ja nemaldos, viņš nē, bērniem skola vēl nav sākusies, visi brauc Rīgā, brīnišķīgs datums, ja? Skaidrs zinot, kas tas pa datumu. Bet pirmā izrāda, Anna, Burtniekos bija. Bija Burtniekos, tieši Jāņa dienā, 24. Jūnijā. Un te man ir jāpastāst. Tātad rakstnieku savienība pieņēma rezolūciju, kas bija tāda piesardzīgi, ne, viņa bija ļoti politizēta visādām prasībām un tā, un ar virzību uz Latvijas neatkarību. Un cilvēki nesa, un rakstnieku savienība to ierosināja, un cilvēki nesa, es atceros, kā stāvēja vienā stūrī, es pat likās, ka tā necienīgi, nu tāda kaudze apmēram to iesniegumu. Tagad mēs aizbraucam uz to Lāčplēsi, uz to Lāčplēšu pirmo izrādi. Es neesmu vēl dzirdējis to, es nezinu, kas tur būs, es esmu uztraukusies šausmīgi. Jo mums pirms tam taču bija tur vēl ar to Lāčplēsi visādi cīniņi. Un, nu, tagad mēs esam līdz tam nonākuši. Bet, un es staigāju pa parku, un es visu laiku domāju par to, ko es teikšu pirms tās izrādes. Un,
Un man rokās ir lielais lāčplēša sējums. Ziniet, tas milzīgais, ja? Jo es gribēju lasīt vien citātu no tā. Un tagad, un cilvēki, kas tur visi nāk man klāt, kā rakstnieku savienības pārstāvjiem, un dod man tās lapas ar tiem parakstiem. Un es tik lieku viņus tajā eposā. Un tas epos man kļūst arvien biezāks, arvien biezāks un arvien biezāks. Tas man liekas tik simboliski un tik skaisti, ka es jau beigās nevarēju viņu noturēt rokā. To eposu, kur tauta bija pievienojusi jaunas vērtības. Ja. Par lāčplēsi varbūt internetā tāds ieraksts klejo, kā Zigmārs, jo tolaik jau vajadzēja kultūras ministrijai pieņemt visu. Jā. Un ir tāds ieraksts, kā Zigmārs Liepiņš kultūras ministrijā nodod lāčplēsi, kur viņš izdzied visu lāčplēsi pats savā balsī, visu izdzied. Priekšā komisijai. Priekšā komisijai. Tur ir tāds, nu, viss ieraksts, tas nav, bet tur ir tas skaisti, var redzēt, kā tas. Tur skaisti redzēt, ka daži guļ, ja viņiem neinteresē tāda rokmūzika un lāčplēšas vispār. Bet tieši tas, ka Zigmārs pats, nu, kā viņš var spēlēt, tur neko neviens nevar saprast, bet viņš noziet komisijai priekšā visu lāčplēšu, lai varētu tikt pieņemts. Jā, lāčplēšas, tas atsevišķi stāsts. Jā, bet tu tā veikli aizgāji no jautājuma. Nu, kāda? Vispār runa bija par Ziedoni. Tu tikai tā. Kā es tik līdz lāčplēsim? Tas nav, kā tur bija, tas nav ūdens, kas Daugavā plūst. Tas jā, ir laiks, tas ir jā. Laiks, jā. Jā. Nu, jā. Nu, jā. Nu, jā. Kamēr tu domā, cik nē. Stāstīt, cik nestāstīt? Nē. Kā es pārgāju uz to rakstnieku savienību? Tāpēc, ka rakstnieku savienībā, kad es jau biju, tad Imants Ziedonis, tur bija dzejas konsultants, un var iedomāties manu laimi, ka es, nu, ceturtā kursā man bija 23 pats augstākais gadi, es varu redzēt dzejnieku katru dienu, un viņš nāk un sasveicinās, un saka, sveiki Mārīt, kā tev iet, un tādā garā, vārdu sakot, Tā mēs Kurā ar Imantu. Tu uz rakstnieku savienību aizgāji? Man liekas, ka tas bija 74. Un pirmais krājums tev iznāca 75. 7. 7. Muzejā. Ā, nē, ja 5. Muzejā. Man liekas, ka 5. Kas to var atcerēties? Bet muzejā ienāca Imanta Ziedoņa arhīvs, un tur arī, nu, grāmatas no viņa personīgās bibliotekas sevišķi, tur, kur viņš ir mīlējis svītrot, pierakstīt, dažreiz visādas muļķības klāt un tā, un tad precīzi neatceros, bet varu tev apliecināt, ka tavā pirmajā krājumā viņš ir daudz rakstījis un tā. Nu, paklausies. Nu, diži viņš tevi ir mīlējis. Bet zini, man Ausma Kantāna to uzdāvināja, to grāmatiņu. Tad, kad man tur bija tāda jubilējas svinēšana, un Ausma teica, es tik ilgi domāju, ko es tev varu uzdāvināt. Un tad es atradu to, es nezinu, kā viņa bija dabūt. Varbūt, ka tā ir no muzeja, viņa nevarēja dabūt. Nē, tā nevarēja būt cita. Tā bija tā pati vakar zaļajā zālē. Nē, rīt varbūt tev bija pirmā. Ak, tad to ar viņš ir ķidājis. Bet vai tā nebija pirmā rīt varbūt? Nē, vakar zaļajā zālē. Nu, es nevaru apgalvot, kurā no tām grāmatām, bet jo ik pa laikam viņam tās atziņas bija tik ķecerīgas, ka labāk nerādīt tam, kurām viņas ir veltītas, bet Māru, viņš tiešām viņš tevi bija mīlējis, jā. Nu, jā, nu tā platoniskā mīlestība mums turpinājās ļoti, ļoti ilgi. Nu, kā diškoku grupa un diškoku tā. Grupa, pirms tam vēl viņš mani arī akal ieskapēja vienā darbā, un tas ir žurnālā liesma par dzejas konsultantu. Un tas, es arī biju šausmīgi jauna. Un es teicu, es taču nevaru, ko es mācīšu. Tur kā atnāk, rakstīt? Kā rakstīt citiem cilvēkiem. Tur atnāk vecāki, cienījumi cilvēki. Es viņus varu kaut kā domāt. Nekas iegrūž man
šitām vēstulēm tev jāatbild. Imants iegrūž man rokā un viss, un viss. Un tad es tiešām biju tā. Es konsultēju nepārāk ilgi, jo... Bet nu par to galveno tu nerunāsi. Bet par to galveno? Nē, es pateikšu, jo tas jau drīz būs visiem zināms. Maskas kritīs. Būs maz literārs. Es maz, bet liels. Šoks. Literārs. Nē, es nezinu, šoks, bet katrā ziņā tā lieta, nu, ir tas ratums, kas nu kad. Kāds cits cilvēks pabeidz, kāda cita nepabeigtu, bet iesāktu romānu. Nu, bet tev jau roka iesildīta, Blaumaņa dzīvais ūdens jau... Nu, tas ir pavisam kas cits, jo es no Blaumaņa tur nevienu rindu neizmantoju. Bet šeit, vārdu sakot, bija tā. Nu, pirms tam vēl varbūt jūs zināt, ka man bija ar Imānu Ziedonu tāda sarunu grāmata. Mēs sēdējām kafejnīcās un pļāpājām. To mēs nevaram zināt, laikam. To mēs nezinām. Vai to mēs nezinām. Jo bieži vien mēs aizgājām uz tādām sfērām kaut kur, un tas jautājums bija, kā tas var būt? Un tad vienreiz Imants teica, to mēs nezinām. To mēs nezinām. Un tas atkārtojās daudzreiz, un tad es uzliku to kā nosaukumu. Saruns ar Imānu Ziedoni. Kafenīsās to mēs nezinām. Un tā mēs kļuvām faktiski par, nu, viņi par ģimenes draugiem. Un Ausma ar Imantu bija mūsu mājās visās viesībās, un mēs braucām pie Imanta. Nākamo aktrisu, ar ko Ausma beidza savu karjeru, Ilzi Ķezos Krastiņu, izglāba. Ilze bija aizrījusies ar Gurķi. Viņai bija kaut kāds gads un daži mēneši. Viņa aizrījās ar Gurķi un es, protams, šausmās. Un tad Ausma, kā jau Imants pie viens, kā es Ausma pie otrs. Kratam to bērnu, ja? Kratam. Un es domāju, ak, Dievs. Jā, un izkrītas Gurķis un bērnam man kas vairs nekaiš. Tā kā Ilze arī ir interesanta biogrāfija. Nu, lūk, un tad es biju līdz pēdējām ar Imantu, kad mēs pārlasījām vēl. Tad viņš zaudēja to runspēju, ja jūs atceraties. Pēkšņi un negaidīti. Bet viņam galva strādāja, un viņš ļoti daudz vēl darīja, kārtoja savas lietas. Bet tā ļoti skaidri vairs nevarēja runāt. Bet tā kā mēs vien tik ilgi pazīstam, un 15 gadus kopā braukājuši arī diškokus atbrīvojot, es tā pilnīgi nojautu, ko viņš saka. Pusi nojautu, pusi dzirdēju. Un tad viņš man pirmo reizi pateica, žēl, ka man tas romāns pazuda. Kāds romāns? Nu, es biju sācis rakstīt romānu. Es par to pa Pēteru Upīti. Viņš vienu laiku ļoti par viņu jūsmoja. Es gribēju uzrakstīt par viņu romānu, bet es nezinu, vai man nozaga, vai man... Viņš nav vairāk tas romāns. Viņš man pazuda. Toreiz viņš man neteica vēl, pateikt, turpini. To man pateica Ausma. Tas romāns atradās, kad Imants bija nomirs, tad kaut kādām portfelītī, kas bija, kad viss jau lielums bija nodots muzejā, un kaut vienā portfelītī pēkšņi atradās. Māra, pagaidz, tevi precizēšana radi jaunas leģendas. Kāpēc? Ne? Nē. To portfelīti. Jo tas stāsts, ka Imantiņam pazuda romāns, nu, pēc Ausmas teiktā, ka viņam bija kaut kāds pasākums, un pēc tam, kā vienmēr kafija, un viņam tur viņš kaut kāds fragmentus esot lasījis, un pēc tam izrādījās, nu, nav tā romāna.
Un tad, kad viņš muzejam nodeva tos materiālus, jau kad viņam bija arī šīs grūtības ar runāšanu un tā, bet tā domāšana un viņa galvenais sauklis bija, ka viņš grib strādāt. Jā. Un tad viņš izdarīja ļoti sliktu darbu ar savu arhīvu, jo viņam bija perfekti viss sakārtots pa tēmām, pa mapēm. Bet aiz šī saukļa es gribu strādāt. Viņš ņēma to katru Jā. Mapi un kārtoja pa savam. Mm-hmm. Šito es došu muzejam, tas būs Rimantam, šito miskastē, un tad mēs ar Ausmu vilkām ārā no tās miskastes viņam tur un tā. Un viņš pats vēl to portfeli nodeva, bet Aha. tad mums nāca tas pils degšana. Jā. Un viss, un tā tas portfels stāvēja, un neviens viņā īsti nebija ieskaties, bet tā, ka viņu sākām vēdināt, tāds, nu, kas tie kādi 60-tie, 70-tie gadi, tāda ādas portfels. 74. Gadā viņš viņu pazaudēja. Un nu, tāds ādas portfels vēl tādu pāri ar tādu aizbāzni, jā. Tāds bies pilns viņš bija. Un tur izrādījās viss, kas saistās ar to, ar tiem materiāliem, ko viņš vācis par Pēteru Upīti. Un tur arī tas nepabeigtais mašīnraksts. Mašīnraksts ļoti maz, visvairāk rokraksts. Nu, rokraksts dažādi, lielāki, mazāki, bet nu, tas ir tas. Jā, tas, jā. Tā, to viņš pats vēl nodeva. Un trakākais tas, ka Ausma brīnījās par to, ka kā viņam tas portfels, kur viņš, kas tā portfelī bija, viņai nebija nojausmas, ka tāds portfels vispār ar Pēteru Upīti ir saglabājies. Uh-huh. Un tā, nu tagad, nu dieviņa tava vaļa, nu Māriņa. Nu man tagad tas, nu tiešām ļoti smags, bet pienākums pabeigt to romānu. Jo to man Ausma man atnesa. Es saku, es sakals leģendas. Un teic, nu, vārds sakot, Imantiņam atradās tas viņa romāns. Bet es palasīju un paskatījos, Māriņ, tikai tu to var pabeigt. Ausma tā runāja, viņa eksaltēta. Es saku, nu, paklausies, nu, kā es varu, nu, Imant... Nu, vārds sakot, manās rokās tas viss nonāca. Tur bija ļoti daudz, skaistu tekstu, bet epifānijas. Faktiski epifānijas. Mm-hmm. Katras kā atsevišķi. Pilnīgi atsevišķi. Un tad pretī it kā viņš bija manus, tas bija tas drukātais pārsvarā. Viņš bija dabūjis kādas... pirmskara Latvijas dāmas vēstules Pēterim Upītim. Nu jā, tur attiecības dramatiskas. Tur attiecības un mīlestība un kā nemīlestība un viss kaut kas. Nu un tagad man tas viss jādabū kopā. Nu jā, un viņa tie teksti pamatā ir kā atbildes uz tās dāmas nu, rakstītām vēstulēm. Vēstules, jā. Un dramaturģijas var teikt, nekādas. Pie kam tās dāmas vēstules vajadzēja ļoti, ļoti, ļoti rediģēt. Un, nu, vārdu sakot, ieviešot jaunu tēlu vienu. Es tagad esmu, kā saka, pārkāpus pāri sunim, asti palikusi. Bet domāju, ka tas romāns šogad iznāks. Es ļoti baidos. Es ļoti baidos no tā, ka es nebūšu to izdarījusi pietiekami labi. Ka teiks, nu, šikam tā zālīte tur vēl maisījusies. Tad tie teksti ir tik skaisti, tie epifāniskie teksti. Ja? Nē, Ausma teica, viņš gribēja romānu, tu saproti. Tev tagad ir divi labi romāni iznākuši tev. Tevi jārakst. Tikai tu, Māriņ, to var darīt. Nu, tā es mokos jau 2 gadus. Un knipelēju tur un nav gatavs. Un nav. Un es vēl gribu tādu lietu un tādu. Jo es labi zinu, ko
ko Imants nav uzrakstījis. Tev pakausī Imanta balss skan. Balss neskan, bet visos tajos kopīgajos braucienos, pasākumos un visās. Es zinu, ko viņš domā vēl bez tā, kas tur ir. Kopā ar Andri Buiķi mēs tur toreiz šausmas tur to visu to ezotēriju ņēmām cauri un visādas tur tādas lietas par pasaules galu, kurš Andris Buicis jau to visu paredzēja. Nē, viņš jau bija izlasījis kaut kur. Viņš teica, ka 2000 tur kādā gadā, es negribu minēt tagad skaitļus. Nu, vispār pasaules gals kaut kad būs. Tā varētu to vispārināt. Un tad es tur tagad ņemu palīgā. Un tā ideja ir tā, ka tas dārznieks vēlās radīt, viņš ir izvēlējies Ievu lielos meklējumos. Dieva ir vēl brālis, dīņu brālis. Un tas brālis laika, kas stājās ceļā viņam. Jo viņš grib eksperimentēt ar to savu māsu, jo viņš ir pārņēns ar, tāpat kā Imants bija pārņēns ar kvantu fiziku, kvantu mehāniku, kvantu bioloģiju, un bija pilnīgi pārliecināts, un to es vēl tagad atceros, ka šodien, kā Andris mums rādīja, kāds būs laiktalpas liekums, un tas būs tāds, mēs parādīšu. Andris mums tādies, es saku, es nesaprotu, kā var nonākt, ja es stāvu šeit un mani jānonāk tur. Viņš teica, jā, nu, tas ir ļoti, ļoti tālu, tie ir miljonas gadi. Ja? Bet ja tu precīzi zini, kurā vietā tev stāvēt, un tu izmanto laiktelpas lūzumu, liekumu, tad tu dabū to vietu, kur tu gribi. Un tā ir nākotne. Es nezinu. Bet tā raksta. Tā raksta tagad. Tagad kvantu šitā fizika ļoti modē arī nākus. Un es zinu, ka Imants par tādām lietām daudz runāja. Viņa tas interesē no zinātniska viedokļa un tā. Un es arī tagad lasu Māķa Auziņa visas referātus. Un viņš ir... Nu, tā, lai to tēmu saprastu vispār. Un tad, vārds sakot, viņš grib radīt paradīzes dārzu ar Ievu, ko viņš ir atradis. Ieva ir, Ādams ir, ābolu viņš audzē. Viņš audzē to vajadzīgo ābolu, un tad viņš vāc informāciju pa visu Latviju, kādam tam ābolam būtu jābūt. Kādai smaržai, cik biezēm izaikā un kas. Tad nāk tas viņa dārznieciskais elements. Bet tā pati galvenā intriga ir Ievas sagūstīšana, var teikt, jo viņa ļoti pretojās viņam sākumā. Ja? Ievas sagūstīšana un tā ābola izveidošana. Un tad jau, kā viņi tur tiks tajā paradīzē jaunajā, tas jau tad simbolisms varētu teikt. Nu jā, bet Pētris Upīts bija vērses, un Imants Ziedonis ir vērses pēc horoskopa, un viņš bija vācis visu par horoskopu, par un tad lielā, nu, daudzējādā ziņā tas it kā par Pēteru Upīti, tai pašā laikā viņa pašatklāsme visā tajā. Šajā romānā jau arī būs tā, ka tas Pēters Upītis un Imants Ziedonis būs pilnīgi sajaukts. Mm-hmm. Ja? Un vietām tur varēs nolasīt, ka tas ir Pēters Upītis un vietām, ka tas ir Imants Ziedonis. Bet kas attiecas uz to vērsi, vērsis nebūs. Jo pirmkārt, zodiaks ir tāda lieta, kas vispār nav nopietni ņemam, ja es rakstu par kvantu fiziku. Nē, nu, tev nē, bet Imantam tas vērsis bija ļoti nē, svarīgs. Viņš tur likās, bija tik daudz vārdes ap to. Es zinu, bet es nekādīgi to nevar izmantot. Nē, viņš arī tur, manuprāt, nebija ielicis iekšā. Bija. Nu. Es esmu vērsis, un es par vēršiem zinu. Un otrs saka, es arī esmu vērsis, un es arī visu par vēršiem zinu.
Un tad viņi tā kā saiet ragos tie divi, bet redz, upīts nav vērsis. Tomēr? Nu, nē, viņš nav. Nu, tu tagad tur esi iebraukusi iekšā. Mēs par Ziedoni vēl... Nu, tas nav tikai par Ziedoni, tas ir arī par mani tagad. Lam. Jo es šo grāmatu tagad rakstu, es pat nevaru iedomāties, ko man teiks tie redaktori un kā viņi, es, protams, tur mainu to savu tekstu, es lieku slīpā rakstā un imantu oriģinālu, tā ir taisnā rakstā. Bet kā tā grāmata var veidoties, tas man viss vēl ir miglātīts. Tad jau redzēsim, bet imantam vēl tajā arhīvā ir viens neīstenots darbs, viņam tev ir putnu opera, bet... Viņam ir putekļu opera. Viņam ir putekļu opera. Es zinu, putekļu viņš to opera. Arī gribēja, lai es to pabeidzu. Nu, bet tā viņam ir tā kā pabeigta, ir mašīnraksts, stīrraksts un tā jā, kā, bet, jo tā kā katrs puteklīts atsevišķi nav nekas, bet tad, kad putekļi apvienojas. Jā, bet zini, nu, es aiznesu arī uz Dāles teātri to putekļu? Jā, nu viņi neredzēja, ka tur var uztaisīt izrādi. Nu, tas lasāms. Tur tev lūsēnam jādod. Nē. Es vairāk šitā te nedarīšu. Es gribu rakstīt pats savas grāmatas.